Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā koalīcija atkal sācinājās attiecības jaunajai konservatīvajai partijai, paziņojot, ka to neapmierina KPVLV pārstāvošās labklājības ministrs Ramons Petrāvičs darbs, gādājot par COVID-19 izplatības ierobežošanu sociālās aprūpes iestādēs. Atbildi parādā nepalika arī KPVLV, aicinot rūpīgāk vērtēt pašas jaunās konservatīvās partijas ministru darbu. Tikmēr premjers Krišjāns Kariņš atzina, ka koalīcija joprojām ir gatava turpināt darbu visi kopā. Un tas arī ir viens no tematiem, ko šorīt mēs pārnāsim ar politologu Filipu Rajevski. Labrīt! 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 Tad arī sāksim par šo jautājumu ar jau minētajām nesaskaņām valdības partiju starpā. Jaunā konservatīvā partija tātad pārmet labklājības ministra Ramonai Petravičai, nespēju tā kā ierobežot COVID-19 izplatību sociālās aprūpes centros, parāda atbildi nepaliek arī Petraviča un partija KPVLV. Kā jūs redzat šobrīd valdības stabilitāti un valdības to sadarbību šajā posmā? Nu, es domāju, ka te lielā mērā veidojās situācija, ka mainās, teiksim tā, svara līdzsvars iekš koalīcijas. Ja līdz brīdim, kad attīstībai pārsākās iekšējās problēmas, mēs redzējām kodolu, kas sastāvēja no vienotības, nacionālās apvienības un attīstībai pār, tad sašķiļoties attīstībai pār un vājinoties pēc skandāla, mēs redzam, ka jaunā konservatīvā partija grib būt tā partija, kas ir viena no tām trim pamatpartijām, jeb tā vienkārši sakot, ka jaunie konservatīvie partija ir tā partija, uz kurien zvana premjers, ja viņiem ir jautājumi, ja problēmas, teiksim tā, vieniem no pirmajiem. Un šī vēlme šādā veidā izpaužās, ka viņi sāk vienkārši, teiksim tā, paraustīt tos varas grožus un paskatīt, ko viņi var un ko viņi nevar un kā viņi var ietekmēt kopumā koalīcijas dzīvi. Jo viņi tā kā iegāja drusku garšā, jo Viņķels aiziešana zināmā mērā bija viņu arī provocēta situācija, un šis ir vienkārši tāds vēl vienreiz mēģinājums atkārtot šo, it kā viņiem pašiem, es domāju, kā liekas veiksmīgi gājien. Kā jūs prognozējat šī grožu raustīšana, kā jūs to raksturojat, vai tā varētu kādā jaunā virzienā aizvest? Es domāju, ka lielos vilcienos nē. Tas, pie kā tas var novest pēc būtības, ir pie zināmas tāds lielāks pārstruktūrēšanas gan koalīcijā, gan valdībā, jo es domāju, ka pārējās politiskās partijas nav gatavas kaut kādām šādām izmaiņām koalīcijā, un es domāju, ka tas vienkārši var izprovocēt dziļāku valdības krīzi, kur šī tikai tāds varētu būt viens no momentiem, kas to provocē, bet pamatā jau ir tas savstarpējais nogurums, kas ir iestājies starp koalīcijas partneriem, jo tā neapmierinātība visu laiku parādās, visu laiku viens otru kritizē un popularitāte ar tā, kā teiksim, tā nav augsta, nu, tas liek domāt, ka kaut kas ir jādara, un tad jautājums ir, kas būs tas, kas izprovocēs šo rīcību. Pēdējā laikā domstarpības iezīmējušās starp partijas KPVLV valdi no vienas puses, un otrā pusē ir valstī pie varas esošie partijas KPVLV politiķi. Partijas valdi ir atsaukusi parakstu no koalīcijas līguma, taču partijas saimes frakcijas vadība šo paziņojumu neatbalsta. Kāda šobrīd izskatās partijas KPVLV tuvākā nākotnē, un nu, cik ilgi būs šādas divas puses? Es domāju, ka te ir ļoti svarīgi saprast, kāds ir tas dzīves cikls politiskām partijām. Un šobrīd mēs atrodamies starp saimas vēlēšanām, mums līdz nākošajām saimas vēlēšanām vēl ir diezgan laiciņš ejams. Un šādā situācijā parasti lielākais svars ir tieši politiskās partijas frakcijai parlamentā, jo tā ir tā reālā institūcija, kam ir tā politiskā vara, tie cilvēki, kuriem ir mandāts, kuriem ir tiesības balsot un atbalstīt vai neatbalstīt valdību un piedalīties vai nepiedalīties koalīcijā. Savukārt, tuvojoties vēlēšanām, parasti uzreiz pieaug svars politiskai partijai un valdei, jo tur sakoncentrējās resursi, kas ir nepieciešami, lai startētu saimas vēlēšanās, jo frakcija bez partijas viņi nevar piedalīties saimas vēlēšanās, tev nepieciešami sākot ar struktūru, ko piegādā partija, beidzot ar šobrīd to jaunievedumu šī gada finanšu līdzekļi, pagājušā gada, es atvainojos, finanšu līdzekļi, kas nāk no valsts,
kas ir ļoti, ļoti ievērojams resurs, kas ir nepieciešams un, un noderīgs saimas vēlēšanām. Tāpēc es domāju, tās tīvēšanās aizvien turpināsies un tur kaut kādu saprašanu varēs iegūt tikai tuvojoties pa īstam saimas vēlēšanām. Jā, šodien KPVLV saimas deputāta frakcija plānos apspriest jautājumu par to, vai Ramonai Petravičai būtu jānoliek saimas deputāta mandāts uz to brīdi, kamēr viņa pilda labklājības ministres amatu, jau ilgstoši viņi ir šajos abos amatos. Interesanti, ka starp citu frakcijas viedoklis Petravičai nebūšot saistīts, tā rakstā ziņa aģentūra Leta, un nu, rīkošanās un izšķiršanās paliks viņas pašas ziņā. Kā jūs prognozējat, vai Ramona Petravičs arī turpinās būt divos amatos? Es atļaušos prognozēt, ka visdrīzāk es, ka viņi paliks abos amatos, jo tur ir vairāki aspekti, kuriem būtu jāpievērš uzmanība. Viens ir, protams, ja viņi noliek mandātu, jautājums ir, kas ir nākošais, kas nāk viņas vietā frakcijā un kādu no, kuru no spārniem iekšpartijas viņš pārstāvēs, ja viņa. Otra lieta ir ļoti tāds mazs, bet pikants sīkums, ka Ramona Petravičs ir Nacionālās drošības komisijā saimā. Un, lai būtu šīs komisijas loceklis, tev ir nepieciešama pielaid valsts noslēpumu. Kā mēs zinām, šīs partijas pārstāvjiem tā ir viena nu, tāda problēma, ar kuru viņi saskarās ik pa brīdim. Un tādā situācijā es domāju, ka viņa visdrīzākais paliks arī saimā, jo viņa arī, jo arī šādā veidā frakcijas saglabā šo vietu, Jo, ja viņi noliek mandātu, tad jāmeklē jauns kandidāts, kurš izier šim Nacionālās drošības, teiksim tā, pārbaužas sietam. Un tas arī varētu radīt nu, tāds diskomforta sajūtas. Tāpēc, es domāju, šie mazi aspekti tie, kas lielā mērā ietekmē šo lēmu. Jaunajie vēlētājs veselības ministrs Daniels Pavļuts klāķēries veicamajiem darbiem. Primārais mērķis – vakcinācijas pret COVID-19 tempu palielināšanu, bet nu radušās arī citas problēmas – vakcīnas kavējas. Cik lielā mērā vakcīnas kavēšanās rada spriedzi šajā krīzes posmā? Es domāju, ļoti lielā mērā, jo, ja mēs skatāmies to, kā tas viss izskatās, ja, ja vēl gada beigās mēs varējām runāt, nu, ka vakcinācija ir zināmā mērā iespēja mūsu valstī varbūt pirmajiem, ja līdera pozīcijās iziet no krīzes un varbūt apdzīt kaut kāds konkurentu valsts un, un, un iegūt arī ekonomiski un no dzīves, līmeņa ziņā, ilgtermiņā, tad šobrīd mēs redzam, ka šīs ir izsapņotas sapnes, ka mēs esam, teiksim tā, pakaļgalā Eiropai šajā procesā un nekas neliecina, ka kaut kas mainītos. Un es domāju, ka tas ļoti lielā mērā palielinās spriedzi ar katru dienu, kas parādīs šo atrautību Latvijai no visām pārējām valstīm, jo no, mēs redzam tās valsts, kuras ir avangardā, okay, pagaidām tas ir varbūt eksotisks mūsu prāti, piemēram, Izraela, bet tajā mirklī, kad Eiropas valsts sāks atlaist brožus un vērties vaļā, jo viņas būs novakcinējušās, tad šajā situācijā mēs ar saviem ierobežojumiem, viens ir, kā mēs izskatīsimies uz Eiropas fondu, otrs ir, kāda būs mūsu cilvēku sajūta, ka visā citā Eiropā dzīve sāks kūsāt, tad mēs turpināsim sēdēt pa mājām. Tā kā es domāju, ka tas būs viens no noteicošajiem momentiem, kas ietekmēs visu politisko dzīvi šajā gadā. Ārlietu ministrs Edgars Sinkevičs izteicies, ka nav izslēgta iespēja, ka Latvija gan kopā ar Eiropas Savienību kā dalībvalsts, gan arī pati varētu tiesāties ar farmācijas kompānijām par to, ka tās nepilda savus solījumus, savas apņemšanās un līguma saistības piegādāt tik daudz vakcīnu, nu, cik ir solīts. Jūsuprāt, vai tā ir reāla iespēja, ka mēs kā Latvijas valsts varētu vērsties starptautiskās tiesu institūcijās? Tā pirmā lieta, kur es gribētu vērst uzmanību, ka viss šīs kompānijas, kuras pārdod vakcīnas, viņas ir pārstāvētas arī Latvijā, un Latvija ir tomēr šo kompāniju partners un iegādājās zāles arī un medikamentus citu slimību ārstēšanai. Un te ir tas lielais jautājums, cik lielā mērā ir vispār dialogs ar šo zāļu, šo farmācijas kompāniju pārstāvniecībām, lai saprastu to jautājumu būtību. Jo pagaidām tāda sajūta, ka valdība runā caur N starpniekiem ar kompānijām, ar kurām pēc būtības valdība un valsts ir biznesa attiecībās. Tā kā tur svīras jau tāpat ir neskrienot uz tiesu. Otrs moments ir, ka Latvijas valsts spēja tiesāties starptautiskā līmenī ar
biznesu ir bijusi nu, vēsturiski diezgan švaka. Es runāju par nelieliem strīdiem. Es nerunāju par strīdiem ar tādām konglomerātiem, par kuriem mēs runājam, kas ir miljārdu kompānijas, kur apgrozījumi ir lielāki nekā mūsu valsts budžets. Tur es būtu diezgan skeptisks par spēju cīnīties. Vienīgais, kur mēs varam cīnīties, varbūt Eiropas Savienības ietvaros, kur mēs izmantojam savas nu, teiksim, tā politiskās sviras un savu kaut kādu ietekmi kopējā Eiropas kontekstā. Bet te arī jāatcerās tas, ka ir tomēr parādījies kaut kādi elementi, kas liecina par vakcīnu nacionālismu, ka valstis sāk pa aizmugurējām durvīm pašas nodrošināt sev papildus vakcīnu piegādes, apējot Eiropas mehānismus, kas liek domāt, ka tomēr ir varbūt citi instrumenti, varbūt mazāk konvencionāli, bet daudz iedarbīgāk jālieto, lai farmācijas kompānijas vēstu pie saistību izpildus. Pat labam ir noteikts, ka ārkārtas stāvoklis ir spēkā līdz 7. februārim ar visiem ierobežojumiem. Epidemiologi saka, ja ierobežojums nemazinās, ja mēs visi kārtīgi tos apzinīgi arī ievērosim, nu, apmēram mēneša laikā tad saslimstība varētu arī ievērojamāk jau samazināties. Nu, no otras puses zinām, visi lielākā daļa esam tiešām no ierobežojumiem noguruši. Un tas kādā brīdī visticamāk var radīt arī nu, tādu kārdinājumu, tomēr varbūt politiski lemt par to, lai palaistu kādas grožas vaļīgāk. Piemērs ir piemēram Lielbritānija, kur uz Ziemassvētkiem ļāva diezgan daudziem cilvēkiem satikties. Nu, un šobrīd Lielbritānija, protams, piedzīvo ļoti lielu slimības uzliesmojumu. Ļāva satikties, tas bija politisks lēmums, ko un epidemiologi stingri pret to iebilda. Vai jūs redzat, ka šeit pie mums arī pastāv risks, ka varētu ierobežojumu mīkstināšanas sakarā tikt pieņemti nevis epidemioloģiskās drošības principos balstīt lēmumu, bet gan politikā? Tas lielā mērā ir atkarīgs no tā, kā lems politiķi. Un vai tas būs politisks vai kāds cits lēmums būs atkarīgs no tās kopējās situācijas. Man bēl šī, ka šī bezcerības dvēsma, kas nāk no vakcinācijas procesa komunikācijas, viņa var novest pie tā, ka politiķi sāk nodarboties ar, teiksim, tā savu teiksim, tā, spriedzes mazināšana ar šādu metožu palīdzību, jo tu vari noturēt cilvēks ilgākā laikā mājās, ja tu vari iedot cerību. Šobrīd tā ir bezcerība, un šādā situācijā var rasties vēlme, varbūt paveram tomēr vaļāt bišķi, un palaižam tos grožus vaļā. Gan jau, ka pavasaris nāks, saulīt uzspīdēs, un vīrus mazināsies tāpat kā pagājušo gadu. Kaut gan tas varētu būt ļoti, ļoti, ļoti tāds voluntārs un nepareizs priekšstats, bet tā varētu gadīties tieši dēļ tā, ka nav īsti tā cerības stara. Jā, un sarunas noslēgumā jautājums par tieslietu ministru Jāņa Bordāna publiski pausto sašutumu lietā pret bijušo Latvijas dzelzceļa vadītāju Juģi Magoni un Igaunijas uzņēmēju Oļegu Osinovski un apšauba arī tiesneša Kārļa Jansona profesionalitāti. Cik korekti un profesionāli ir šādi ministra izteikumi? Nu, cik es atceros, tiesu vara mums ir atsevišķi varas zars un tas ir tiesu varas jautājums. Un es domāju, ka un ka tas arī paliks tiesu varas, teiksim tā, robežās, jo politiķiem nav, man liekas, jāiesaistās tiesu varas kompetencē. Ja mēs sāksim politizēt tiesu varu, tad mēs vienkārši pazaudēsim vienu no demokrātiski noteiktiem varas zariem, bez kuriem normāli demokrātiski valsts nevar dzīvot. Šajā gadījumā es domāju, ka tiesu vara pati risinās tās problēmas. Es domāju, ka viņi ir tieši tik kompetenti un spēcīgi, lai arī risinās. Tagad gan paldies jums šorīt par sarunu, lai veiksmīgas dienas turpinājums. Un par neskaņām valdībā un arī par vakcinācijas plānu mēs šajā rītā sarunājāmies ar politologu Filipu Rajevski.